Šīs dienas pirmā puse būs mierīga, bet vakarā jau mums pietuvosies ciklons, kas tad brīvdienās atnesīs, varētu teikt, visai vētrainu laiku, bet vairāk par šī brīža situāciju. No rīta galvenokārt valsts austrumos uz ceļiem ir izveidojies aplidojums un braukšanas apstākļus arī apgrūtina migla, kas sabiezējusi daudz vietu Latvijā. Un šodien arī daudz vietu Latvijā sagaidīsim sīkus nokrišņus, bet vakarpusē Latvijai jau pietuvosies plaša nokrišņu zona. Un tā tad atnesīs ilgstošu un spēcīgu nokrišņu zonu sev līdzi. Debesis arī gan kā no rīta, tā arī dienas laikā Latvijā būs apmākušās. Un ja šobrīd no rīta gaisa temperatūra valsts austrumos vēl saglabājas nedaudz zem 0 grādiem, tad dienas laikā termometrs stabiņš jau visā valstī būs no 0 līdz plus 5 grādiem. Un tūliņ arī aplūkosim nokrišņu karti. Dažviet Latvijā ir gaidāmi nokrišņi, bet jā, tā tad vakarā mūs sasniegs spēcīgāka nokrišņu zona.